Gandrīz nekuriene. Grenlandes nomaļākā ziemeļu pilsēta. Tālāk tikai ziemeļu ledus okeāns un ziemeļpols. Vietējo iedzīvotāju inuītu dzīve ir pilnībā atkarīga no ledājiem. Taču klimats sasilstot sāk kausēt ledus kupolus. Latviešu zinātnieki cenšas noskaidrot, cik lielas var būt pārmaiņas. Jānis Karušs, Pēteris Džeriņš un Jurijs Ieškins, Latvijas Universitātes Geogrāfijas un Zemes zinātņu fakultātes zinātnieki, nu jau ir polāri pētnieki ar pieredzi. Jānim šī bija 9. ekspedīcija, Pēterim un Jurijam 3. Uz pasaulē lielāko salu Grenlandi viņa devās atkārtoti, taču šoreiz ekspedīcijas mērķis bija Kānāka – uz ziemeļiem tālākā pilsētiņa pasaulē. Ceļš uz šo Kvanāks ciematu bija gana ilgs un sarežģīts. Mēs sākumā lidojām uz Kopenhāgenu, no Kopenhāgenas uz Grenlandi, bet tālāk mums vēl bija divi vietējie reisi Grenlandē. Sākumā uz Ilūsatu, kas ir patālāks ziemeļu ciemats, bet vēl diezgan populārs turistu galamērķis. Un tālāk pēdējais lidojums jau uz pašu Kvanāku bija 2,5 stundas garš, kur tad īsti pa ceļam vairāk pa citu ciematu nav. Tāda diezgan tālu nekuriem. Puši pirmo reizi nolaidos uz zemes skejceļu. Kānākā dzīvo ap 600 iedzīvotāju. Šo vietu dēvē arī par jauno Tuli. Pilsētiņu, kura drīzāk līdzinās ciematam, izveidoja 1950. Gadu vidū, kad Amerikas Savienotās Valstis paplašināja savu aviobāzi Tulē, un Dānijas valdība pārvietoja iedzīvotājus 60 km tālāk. Ļoti interesanti bija atklāt to, ka pilsēta dzīvo galvenokārt no zinātnes un no medībām. Ja, un ļoti daudz zinātnieku ir pilsētā. Nav tikai par polēriem pētījumiem runa, tur ir daudz jūras biologi, ir meteorologi, ir arī geofizici. Dāņu zinātnieki Kānākā veic meteoroloģiskos un geofizikālos novērojumus, seko līdzi zemes magnētiskā lauka svārstībām. Tātad šī ir tāda aktīvas brīdināšanas sistēma, vai mēs redzam, kad notiek kaut kāds sprādziens pasaulē vai nē, tad mēs ar šo iekartu to varam uzķert. Grenlanda kā tomēr lielākā sala pasaulē, mēs diezgan daudz ziņās dzirdam par ledāju kopējā tilpuma samazināšanos, līdz ar to tas ir interesants pētījuma objekts jebkuram glaciologam. Tas, kas mūs interesēja šajā pilsētā, bija šis Kvanākas ledus kupols virs paša ciemata, kas arī pašiem vietējiem iedzīvotājiem ir diezgan aktuāls klimata pārmaiņu kontekstā, un jo no šī ledāja tiek iegūts arī dzeramais ūdens priekš pilsētas vajadzībām. Lai gan pilsēta atrodas blakus jūrai un ledājiem, dzeramais ūdens šeit ir viens no dārgākajiem pasaulē. Ledāju ūdeņi pilsēta sasniedz tikai vasarā, tos savāc un uzglabā milzīgās tvertnēs. Ziemā iedzīvotāji kā ūdens avotus izmanto arī ledus kalnus. Iepazīstoties ar to, kas līdz šim darīts šajā reģionā, mēs konstatējām, ka ir izvizītas tikai hipotēzes par to, kāds šis ledājs ir. Vai viņš ir pilnīgi augsts, vai viņš ir politermāls, tas nozīmē, ka viņā iekšā ir arī siltais ledus, kur ir papildus vēl ūdens klāt, ne tikai ledus. Tas savukārt ļoti būtiski maina to, kā šis ledājs uzvedīsies tālāk klimata pārmaiņu kontekstā. Un tas savukārt būtu svarīgi gan vietējiem iedzīvotājiem, gan arī zinātniski, kā šis viss attīstīsies. Un mūsu mērķis bija taisni šīs hipotēzes par to, kāds šis ledājs ir pārvērst reālos mērījumos un pierādīt, tad vai nu ir, vai nu nav šeit šis siltais ledus. Un to mēs arī darījām. Mēs izvēlējāmies divus izvadledājus šim ledus kupolam, kas atrodas tieši virsū, bet tālāk nedaudz uz augšu kalnā virs pilsētas, un mēs viņiem mēģinājām noteikt šo te viņu iekšējo uzbūvi un kāda ir termālā struktūra. Jā, pasāstīs, ka mēs kaut kas kāpā un ko mēs darīsim. Mēs esam ieguvuši jaunu georadaru, principā prototipu, un nevienam citam īsti tāds nav. Mēs mēģināsim pārbaudīt, cik dziļi ar viņu var izmērīt ledāju biezumu, kāds ir maksimālais dziļums. Pirmreizējā datu analīze liecinot, ka tur ir arī siltais ledus.
kas savā ziņā arī ir pārsteigums, jo arī uz vietas pat Grenlandē pārunājot ar japāņu kolēģiem, arī glaciologiem šos te jautājumus, arī viņiem radās jautājums, bet kāpēc tas siltais ledus tur atrodas, jo šie te ledā ir pietiekoši plāni, lai teorētiski viņam tur nevajadzētu būt, bet viņš tomēr tur ir, un tas arī varbūt tas būs tas galvenais fokus publikācijai, ko mēs šobrīd rakstam, kāpēc šādiem te ledājiem, kam teorētiski varbūt nevajadzētu būt, šim te siltajam ledum iekšā tomēr viņš ir, kas savukārt nozīmē, ka mūsu tā izpratne par šiem te ledājiem kopumā tomēr nav pilnīga. Latvijas zinātnieki mērīja ledāju biezumu, ievāca datus jaunām ORFO fotokartēm un digitālajiem virsmas modeļiem. Jānis darbojās ar Latvijā ražotu georadaru. Jurijs plānoja dronu lidojumus un darbojās ar globālās pozicionēšanas sistēmu aprīkojumu, lai varētu fiksēt precīzas koordinātes. Un tagad mēs celsim dronu augšā. Taču jau pirmajā dienā sākās tehniskas ķibeles. Nē, viņš mani neklausa. Reāli, viņš mani neklausa. Drons saka lidot tā, kā viņam pašam gribās, bija nekontrolējams. Nācās viņu tā maigi piezemēt zālē. Ar viņu viss bija kārtībā. Jā, izdomājam dažus variantus, kāpēc tā varēja notikt. Nokalibrējam visu aprīkojumu vēlreiz. Uztaisījām vēl vienu izmēģinājumu testu un viss bija kārtībā. Mums sanāca paveikt labu lidojumu turpat pie bāzes. Nākamajā dienā, kad mums jau bija jādodas uz ledāju, un tieši šī diena bija pilnība veltīta drona lietām, tad veicot otro lidojumu, es saskaros ar situāciju, kad drons atkārtoti saka uzvesties tā, ka viņam gribas. Un šīs lidojums bija neveiksmīgs, drons ielidoja akmens čupā. Un diemžēl viņam salūza motors. Attiecīgi turpināt drona pētījumus mēs vairs nevarējām. Bet kāpēc drons neklausīja? Visticamāk, tas ir saistīts ar magnetiska pola tūmu. Un drons nespēja pareizi nokalibrēt savu kompasu. Un attiecīgi reizēm, kad viņš ķera šo te nepareizo lauku vai viņš nepareizi interpretēja, kur tad atrodas magnetiskie ziemeļi, tad viņam sanāca arī nepareizi savu lidojumu saplanot. Pēc tam lasot gan dokumentācijā, gan arī citu lietotāju atziņās, sapratu, ka šī problēma ir diezgan regulāra Grenlandē, un tur pagaidām īsti tāda risinājuma nav. Tas, ka notiek kaut kādas problēmas, tā ir zinātnieka ikdiena, un tas problēmas vienkārši jāspēj uzreiz risināt vai jāmeklē risinājumi. Nevar absolūti visu notestēt, esot te Latvijā, jo tur vienmēr būs kaut kādas citas ķibeles, ar kurām būs jāsaskarās. Šoreiz mums paveicās, ka bāze vismaz bija internets, un mums bija tad visa zināšanu bāze, kāda ir cilvēcei pieejama. Citās reizēs sanāk tā, ka internets nav, nu tad jāspēj pašiem izdomāt kaut ko. Palīdzīgu roku sniedz arī zinātnieki no Japānas, kuri kanākā veica līdzīgus pētījumus. Aizjot pie viņiem, mēs viņiem pastāstījām par savām problēmām ar dronu, ar to, ka mums viņš nokrit un ka mēs nevarējām veikt šos pētījumus. Un viņi pat mums nedaudz palīdzēja, nolidojot to mūsu interesējošo gabalu, mums neko nebrīdinot, kas bija liels pārsteigums mums. Un patika šī te zinātniskā sadarbība ar citiem pētniekiem. Un tāpat arī mēs palīdzējām Čehijas zinātniekiem. Un mani palūdza ievākt dažus augu paraugus. Ja, čiehu pētniekiem, ko es arī 3 dienas biju meklējis to pareizo augu un komunicēju ar čiehu pētniekiem, lai viņi varētu man apstiprināt, ka tas ir tas. Meklējam pašlaik diezgan interesantu augu vienu. Nu, pagaidām it kā neko tādu neredzam. Pēc tam būs jāpaņem apraksts un tad jādodas meklēt kādā brīvā brīdī. Un īstenība nebija viegls uzdevums. Sākumā redzot attēlus un fotografijas ar šo augu, šķita, ka es viņu redzēju visur te. Tad, kad sāc fotografēt pats un sūtīt, tad saka, ka nē, šis nav tās, tas ir kaut kas cits. Tā kā bija bišķiņ jāapgūst arī biologa iemaņas, bet beigās jā, man izdevās sameklēt to pareizo augu
Un čehu pētnieki ir gandarīti ar to. Zinātniskajā sabiedrībā tas tieši tā arī notika šādos polārijos apgabalos. Visi tomēr zina, ka mēs esam vairāk vai mazāk vienā maisā, kad nav viegli uz turien aizbraukt. Un kad, jā, ja ir iespējams kādam citam palīdzēt, tad protams, to arī dara. Ekspedīcija noritēja, kad polārajā apgabalā bija vasara. Temperatūra svārstījās ap nulli. Braucam uz lauku. Bieži bija migla un valdīja nepatīkams vējš. Parasti mums ir pierasts dzīvot pilnīgā nekurienē, vai nu teltīs, vai nu stacijā, kas ir tālu no civilizācijas, bet šoreiz mēs dzīvojām pašā ciematā. Tāpat dīvainākā lieta bija tas, ka mēs jebkurā brīdī varējām aiziet uz veikalu un nopirkt kaut ko. Braucam garām, ka šī bija slimnīca. Jā. Jā. Šķīvi nodrošina internetu visam ciemam. Pētnieki apmetās Dānijas Meteoroloģijas institūta ģeofizikālās observatorijas bāzē. Šī ir mūsu būdiņa. Tur mēs esam pielikuši logam priekšā mētiku, lai mums nakti nebūtu pārāk gaišs. Šis ir Dānijas Meteoroloģijas institūts, mūsu būdiņa. Viņiem ir nice hiloks, ar kur braukāt. Un šis ir pārējais karākas ciemats. Tur uz vietas neviens cits nedzīvo. Bija viena sieviete no Dāņu Meteoroloģijas institūta, kas tur nāca strādāt katru dienu. Bet tā kā šajā bāzē nav duša, tad paši Dāņus turiem braucot, zinātnieki parasti paliek šajā vienīgajā ciema hotelī un uz bāzi iet tikai strādāt pa dienu. Savukārt mēs tur pa dienu bijām uz ledāju un tad pa nakti gulējām tajā bāzē. Es pat teiktu, ka daļai to varētu uzskatīt par kurortu savā ziņā. Ja? Arī kolēģis Jānis Karuš teica, ka pat nav sajūtas, ka tu esi ekspedīcijā. Nevajadzētu būt tā, ka tu atnāc, ja? Pagatavo sev tefteļus vai uzcep zīvi cepašu krasnī. Ļoti, ļoti labi dzīvošanas apstākļi. Bāze bija ļoti labi nokomplektēta, bija diezgan plašas telpas, arī silts vienmēr bija. Vienīgais varbūt mīnusiņš, tur nav duša. Līdz ar to mums īsti nebija iespēja mazgāties. Vienīgais, cik nu mēs varējām to izdarīt izlietnē ar ziepēm. Viena tāda interesanta lieta, kas tur bija, tā kā tur ir mūžīgais sasalums zem šī kvanākas ciema, tad tur nav nepastāv tāda lieta kā kanalizācijas sistēma. Un līdz ar to viss ciemats savās mājās nokārtojas miskas maisos, pēc tam tos maisus ar metāla drāti, jā, ar speciālu ierīci aizvīja ciet, iznes ārā, un tad ir ciemā tāds cilvēks, kur profesija ir šitmen, kurš apbraukā visu ciemu mājas, šos te maisus savāc, un tālāk jau ved uz dedzināšanu. Vietēji iedzīvotāji tur ir inuīti, ar viņiem komunicējām mēs, jāsaka, ļoti maz. Es neatceros, kad mums sanāca viņiem parunāt. Pirmkārt, viņi pārsvarā runā savā inuīti valodā, kas nelīdzinās nevienai līdz vismaz man dzirdētai valodai. Bet otra valoda, ko viņi pārsvarā māk, ir dāņu valoda, jo Grenlanda tomēr ir daļa no Dānijas karalists. Un līdz ar to tādu angļu valodu kā tādu tur ļoti reti, kāds zina. Good! Tad labi. Labi, ka viss labi. Pasīt kāds suņu māja. Nepatīkams pārsteigums pētniekiem bija daudzās būdas ar pieķēdētajiem suņiem kanākas nomalē. Mums Latvijā tomēr pierasts, kad suns ir draugs, ģimenes draugs, un to ar viņu dzīvo diezgan lielā harmonijā. Ja mēs skatāmies uz šiem ziemeļu cilvēkiem, tur tomēr šis suns ir vairāk kā darba instruments. Un vasarā pieņemsim šiem suņiem īsti nav ko darīt, jo sniega nav, kamanas vilkt nevar. Un tad šie suņi faktiski visu vasaru arī pavada daudz maz vienā vietā piesiet, un tad šie suņi arī ļoti ilgstoši un faktiski regulāri arī rej un gaudo, jo viņiem ir vienkāršot izsakoties garlaicīgi. Zinātnieki sākuši sadarbību ar Latvijas uzņēmumiem, kas izstrādā robotus.
Viņi plāno atgriezties polārajos apgabalos, lai pielietojot modernas tehnoloģijas, salīdzinātu, kā attīstās dažādi ledāji dažādās vietās un dažādos klimatiskajos apstākļos. Tas dotu pilnīgāku priekšstatu par norisēm Ziemeļu puslodē.